Aizvadītajā nedēļas nogalē divu dienu garumā bija paredzēts, ka uz koncertzāles lielās skatūs notiks jau otrais pārsteidzošās mūzikas festivāls – Eskatik Music Ventspils. Bet ņemot vērā ārkārtējo situāciju, koncerts tāpat kā daudz citu kultūras pasākumu tika atcelti. Kurzemes filharmonijas radošā komanda tomēr vēlējās iepriecināt ventspilniekus un pielāgojās esošajai situācijai, tādēļ šim pasākumam tapa īpaša performance. Šis bija vakars, kad vajadzēja izskanēt otrajam festivālam Ecstatic Music Ventspils. Un tam skaņdarbam, kas nu pat izskanēja lielajā laukumā, ierakstā ar minimālistisku un tādu askētisku, simbolisku gaismas partitūru, tam bija jāatskan uz koncertzāles lielās zāles skatūs Akadēmiskā kora Latvija un speciāli šim festivālam izveidot mūziķa ansambļa izpildījumā. Miks stāsta, ka šī muzikālā performance bija kā simbolisks žests no kultūras darbinieku, mākslinieku, mūziķu puses. Pat tad, kad stājās spēkā ārkārtējā situācija un viss kultūras pasākums nācās atcelt, arī šajā laikā māksla ir dzīva, tā attīstās un pielāgojas, lai jaunās, netradicionālās formās galu galā nonāktu pie sava skatītāja. Šajā vakarā lielajā laukumā bija iespēja baudīt amerikāņu komponistes Sāras Kirklendas Snaideras skaņdarbu Mesa apdraudētajiem. Tas nav, kā teikt, tā nav lūkšana Dievam, bet tā ir lūkšana augstāk stāvošiem spēkiem, bet aizlūgums par dzīvo dabu, kura nav cilvēki, par floru, par faunu, par kukaiņiem, par visniecīgākajām, kā teikt, mūsu biosfēras daļiņām, kurām nav dota tā iespēja sevi aizstāvēt par savām, kā teikt, tiesībām iestāties un tamlīdzīgi. Tas ir varbūt ar nedaudz tādu ekoloģisku pieskaņu, šis materiāls un arī šīs mēsas teksts. Miks Magons stāsta, ka šis ieraksts un skaņdarbs ir stāsts par to, kas šobrīd notiek visā pasaulē. Un varbūt pat mēs esam acu liecinieki tam, ka daba cīnās pret cilvēku un mēģina mainīt mūsu civilizācijas attīstību. Līdz ar to šī performance bija mēģinājums pievērst uzmanību vides problēmām.